Baltijas jūrā risinās vērienīgas starptautiskās mācības, militārās mācības Baltops 23 un šodien intensīvi karavīru treniņi Ventspils pusē, bet vakar kļuvis zināms, ka arī Krievijas bruņotie spēki ir sākuši manevrus Baltijas jūrā un Kēnigsbergas apgabalā. Tajos iesaistīti 40 kuģi, 25 lidmašīnas un helikopteri, arī vairāk nekā 3,5 tūkstoši karavīru. Cik liels risks rada Krievijas bruņoto spēku sāktiem manevru Baltijas jūrā? Kur risinās plašas NATO jūras spēku mācības? Par to tūdaļ mēs veicāsim bijušajiem NBS komandierim Jurim Maklakovam. Labrīt! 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 Nu, tas arī ir tas jautājums jūsu skatījumā. Kādi, kas un cik lieli ir šie riski, nu, ņemot vērā, ka šī nav arī pirmā reize, kad Krievija ar kādiem militāriem manevriem atbild uz NATO valstu īstenotām mācībām, bet es saprotu, ka tas apjoms ir lielāks nekā citkārt. Jā, mācības mums ir jāuztver kā tādu normālu parādību, kas ikdienā notiek gan vienību, gan karavīru, gan vienību, gan arī spēku veidu līmenī. Un ja tas notiek ikdienā, no tā nevajadzētu uztraukties, protams. Taču ar mācībām tiek doti arī speciāli signāli, un šajā gadījumā es domāju, ka Somijas un Zviedrijas vēlme iestāties NATO, kā arī dotais saspīlējums, kas tagad notiek Ukrainā, dot Krievijai arī tādu papildu spēju demonstrēt sevi arī citos reģionos, proti Baltijas reģionā, Baltijas jūrā, un kā es pieminēju, tas ir arī Somijas un Zviedrijas krastu tūmā, tāpēc šīs mācības priekš viņiem tīpaši ir svarīgas, ja mēs skatāmies, ka jau tuvākajā laikā pēc mēneša notiks NATO samits un iestāšanās šo valstu iestāšanās NATO ir jau ļoti, ļoti tuvu. Tāpēc, protams, ka saspīlējums mums nav jāizslēdz, un ir tīpaši es pieminētu varbūt to piemēru, kas ir saistīts ar dronu Melnajā jūrā, kad Krievija diezgan agresīvi reaģēja uz kaut kādām darbībām, kas notiek viņu spēku tūmā. Un protams, ka viss ir iespējams, taču es nedomātu, ka šis risks ir tik liels, jo Krievijai pašai uz doto brīdi nav izdevīgi šie saspīlējumi, ņemot vērā to, ka ļoti daudz spēku tiek piesaistīti Ukrainai un ļoti daudz uzmanības tieši jāpievērš vairāk šim reģionam, nevis kādiem attāliem. Tāpēc es tiešām uzskatu, ka risks ir, bet viņš nav tik būtisks un nav tik liels. Tā es komentētu šo jautājumu. Mācības Baltops norisinās kopš 90. Gadu otrās puses. Sakiet, lūdzu, vai vienmēr ir bijis tā, ka šo mācību norises laikā tad arī Krievijas jūras spēki līdzīgas mācības rīko, vai šoreiz tas ir kā citādāk? Jūs ziniet, ja jūs uzdodat tādu jautājumu, tad precīzi es nevarētu pateikt, bet noteikti, ka tādas mācības notika paralēli. Noteikti. Nevis katru gadu varbūt, bet noteikti Krievija koncentrēja arī savus spēkus un rādīja šos spēkus šajā reģionā. Paralēli Baltops mācībām. Jūs jau arī pieminējāt Ukrainu, kur Krievija koncentrē lielu daļu savu spēku, un tieši par Ukrainu arī vēlējāmies vaicāt, cik pašlaik kustības vai kādu pārmaiņu ir vērojams frontes sektorā. Es domāju, šī daudzkārt jau pārunātā, apspriestā, gaidītā Ukrainas pretuzbrukuma kontekstā. Vai var, teikšam, runāt jau par tā norisi? Protams, te ir izskanējis, ka nekāda lentītes pārgriešana nav gaidāma, ja konkrēti noteiktā pulksteņa laikā sāks pretuzbrukums, bet kā jūs vērtējat pašlaik notiekošo frontē? Jā, pēc tās informācijas, kas pienāk, mēs varam redzēt, ka nekāda pretuzbrukuma, sauksim viņu tā, pagaidām nenotiek. Tas, kas notiek dotajā brīdī, es varbūt vēlētos raksturot kā tādu kaujas lauka taustīšanu un pretinieka maldināšanu, lai novirzītu viņa uzmanību no spēkiem un spēkus no gaidāmā konkrētā varbūt pretuzbrukuma, kur Ukraina plānos. Nav noslēpums, ka Krievija ziemas laikā ir spēcīgi nostiprinājusi pozīcijas svarīgākos virzienos, kā piemēram Krimas virzienā, kas tiek minēts par vienu no iespējamiem
pretuzbrukumā virzieniem. Un pretuzbrukums noteikti būs. Noteikti būs, bet visātrāk dotajā brīdī notiek, kā es teicu, vairāk tādas maldinošas operācijas, lai tiešām pretinieku pārkoncentrēt, novirzīt, novērst uzmanību viņu, jo karš ir arī maldināšana, ir tāda viltus spēle, kas būs gudrāks, viltīgāks, un tas tiešām notiek ar to. Es minētu tie uzbrukumi Belgorodas virzienām. Protams, ka tas ir saistīts arī ar to, ka Ukraina vēlas pārkoncentrēt, lai Krievija pārkoncentrētos spēkus citā virzienā un pārorientētos. Tāpēc es teikšu tā, ka ja būs pretuzbrukums, mēs noteikti viņu redzēsim. Mēs noteikti viņu redzēsim un izjutīsim. Bet arī Ukraina min to, ka pagaidām viņa nevēlas šo lietu komentēt un arī nevēlas par to runāt. Bet karš ir karš, jo kara darbība notiek visā kaujas laukā. Un tāpēc varbūt Ukrainai arī uz doto brīdi nav pietiekami resursi, spēki, vēl kaut kas ir nepieciešams vinnēt kādu laiku. Tas ir ar to saistīts. Jā, un kā arī norāda Ukrainas puse, plāni mīl klusumu. Paldies par jūsu skaidrojumu šorīt. Paldies par sarunu. Jā, paldies. Bijušais NDS komandieris.